Ļauj man lūdzu nošārēt to ekrānu, tu man neļauj pašlaik. Tagad man ir vajadzīga tava palīdzība, kuras viņu varu nošārēt. Tikai titulu lapu, vai ne? Jā, visi kārtībā. Tad ir viss kārtībā. Tātad, tā kā mūsu šīs konferences tēma ir vairāk par un ap visu, kas nepieciešams sterilizācijas nodaļās vai daļās nepieciešamais darbam, un procesa pirmais solis mums ir netīra instrumentu apstrāde, jeb, kā tagad saka, medicīnas ierīču apstrāde, tad es apskatīšu pašas pamatu tās iekārtas, dekontaminācijas iekārtas, un mēģināšu no savas pieredzes padalīties, kādā veidā mēs varam nonākt līdz tam, cik lielas iekārtas un kāda veida iekārtas ir vajadzīgas. Tātad ir dekontaminācijas iekārtas ir visdažādāko veidu, un, nu, principā pēc pielietojuma pamatā un arī šajā NISO 15883 izdala trīs lielas grupas, kurām ir arī katrai savu standarta daļa veltīta. Un tātad ir termiskās dezinfekcijas iekārtas ķirurģisko instrumentu, taiskaitā anestēzijas piedrumu trauku, tvertņu stikla izstrādājumu un tā tālāk apstrādēji. Tā ir, nu, to mēs gribētu saukt, tā ir universālākā dezinfekcijas iekārta, pa cik, protams, pamatā instrumenti lielākā daļa mums ir termostabilie. Un, nu, tā ir numur viens, kas ir nepieciešama sterilizācijas nodaļā. Protams, ir arī termiskās dezinfekcijas iekārtas, tā saucamās padubi mašīnas, kas ir tieši izdalījumu tvertņu apstrādēji, tās uz sterilizācijas nodaļām pamatā neatiecās, tās vienkārši ir pamatā pie kliniskajām nodaļām tam līdzīgi. Nu, un, protams, liela būtiska grupa ir neinvazīvo nekritiskās aprūpas medicīnisko ierīču un iekārtu apstrādēji. Tās ir liela izmēra iekārtas pamatā, un par tām šodien mēs dzirdēsim citā lekcijā, tā kā pie tām es arī īpaši nepakavēšos. Ļoti svarīga joma, pa cik šī minimāli fleksiblie skopi mūsu dzīvē ir ienākuši, un to ir aizvien daudz, daudz vairāk, tad ir iekārtas speciāli to apstrādēji. Iekārtas ir pamatā divas lielas grupas. Gundars noteikti man palabos, ja es kļūdīšos, jo, diemžēl, fleksiblo skopu jomā viņš ir profiņš, pa cik Stradiņu slimnīcā, kur viņš strādā, ir vesela nodaļa, kas ar šo te nodarbojās. Mums ir tikai trīs skopi, tāpēc manas zināšanas ir vairāk teorētiskas. Tā tad ir specifiskas konkrēta ražotāja fleksibliem skopiem piemērotas iekārtas, un ir universāli lietotas iekārtas, kur var iet specifiskos pieslēgumus, var apstrādāt dažāda veida fleksiblos skopus. Tā ir pamatā ķīmiskā dezinfekcija, jo fleksiblie skopi nav īsti termostabilās iekārtās, mums iet nevar. Tad ir arī tāda lieta, nevajag aizmirst, ka ir mazās mazgājumās iekārtas, kas tiek izmanto, kurām ir nākotnes ceru mūsu stomatoloģiskajās praksēs, kā arī īpaši, protams, stomatoloģiskajām praksēm domātās iekārtas, kas ir, piemēram, paredzētas turbīnu leņķa galu iekārta apstrādē. Bet, nu, tā arī ir diezgan specifiska joma, kurai es varbūt tik ļoti nepievērsīšos. Vienkārši es pašlaik vēlos veikt šādu te apskatu, kāda ir šī iekārta veidi, kāda ir to piedarumu veidu, un tad mēs beigās pārskatīsim, pa kādām lietām ir jādomā, lai mēs varētu saprast, kādas mašīnas mums un cik labāk ir iegādāties. Nu, protams, kā atšķirās pēc, ka mašīnas atšķirās pēc uzbūves. Tā tad ir,
Vai nu ir vienas kameras dezinfekcijas iekārtas, mazgāšanas dezinfekcijas iekārtas, tā ir ierastā mašīna, bet ir arī divu vai vairāk kameru mazgāšanas dezinfekcijas iekārtas, tur, kur ir lielas nodaļas, liela apjomi, šāda veida iekārtas ļauj palielināt instrumentu apstrādes kvantitāti, proti īsākā laika posmā var izlaist cauri vairāk instrumentus, jo, piemēram, ja ir divas vai trīs kameras, no pirmajā kamerā noris šī te priekšskalošana, mazgāšana, pēc tam nākošajā kamerā var noritēt dezinfekcija un žāvēšana, un tikmēr, kamēr otrajā kamerā noris šī dezinfekcija žāvēšana, pirmajā kamerā jau nāk iekšā nākošā instrumenta porcija, un atkal notiek šīs priekšskalošana, mazgāšana un tā tālāk. Līdz to, bet, nu, protams, šāda mašīna aizņem vairāk vietas telpā, ar to ir jārēķinās nekā vienkameras mazgāšanas iekārtas. Nu, un līdz to ir ļoti atkarīgs, cik ir lielas paredzamās telpas, un vai šādi iekārti ir iespēja ievietot. Protams, ir arī vai nu vienas vai divu duru mazgājumās iekārtas, tas arī ir atkarīgs, vai nu jums viņi stāvēs kaut kādā telpā pie sienas, vai arī jūs liksiet viņas, nu, kā barjeras vietā, lai atdalītu mazgāšanas telpu no komplektēšanas telpu, piemēram. Nu, un attiecīgi arī ir, vai nu durvis atverās automātiski, vai tās atverās manuāli. Manuāli verams durvis ir parasti mazajām un viendurvi iekārtām, jo, ja ir divdurvi iekārtas, tad automātiski būs automātiskās durvis, lai kādā brīdī neatver durvis no abām pusēm mašīnai. Nu, protams, mašīnas būtiski atšķirās un iedalās pēc lieluma. Ir dažādi ražotāji dod dažādus kameru parametrus, ir vai nu kameras iekšējie izmēri, vai nu kameras ietilpība litros. Man vislabāk un visvairāk izsaka personiski, ja es mašīnas kameras iedalu pēc tā, cik parasto instrumentu sietus var šajā kamerā salikt. Un tāpēc es arī esmu ierakstījis, un tur ir 6, 8, 15 sieti un tā tālāk. Nu, šeit es nerunāšu par lielajām mazgāšanas iekārtām, mazgāšanas dezinfekcijas iekārtām, jo tur, protams, šāda te merīšana sietos īpaši daudz nepalīdzēs, bet nu, tur tas arī nebūs būtiski. Vēl varbūt tad, kad skatās, ir lietas, kuras ir dažādu firmu ražotājiem, ir dažādi knifiņi, kuri pamat doma par cik mazgāšanas dezinfekcijas cikli, kā likums ir vēsturiski, ir izveidojis diezgan gari. Tad, kad es sāku strādāt, tad bija norma, kad cikls ilgs 70-80 minūtes. Tagad ir dažādas iespējas, kā šo ciklu samazināt. Vēl tiek arī, nu, ražotāji domā arī par vides saudzēšanu, tāpēc ir tādas, nu, kā piemērs, kad, piemēram, ūdeni var uzsildīt līdz vajadzīgai temperatūrai, pirms tas nokļūst iekārtā un nevis iekārta to silda. Un attiecīgi par šo ūdens sildīšanas laika iekārtas cikls samazinās. Jeb arī izmantot, kad no žāvēšanas laikā izplūstošo karsto gaisu no mazgāšanas iekārtas izmantot, nu, nākošā ūdens uzsildīšanai un tam, nu, un tam līdzīgām lietām. Līdz to tas arī, piemēram, ietaupa elektroenerģiju un arī ietaupa laiku, jo šis ūdens tiek uzsildīts pirms ienākšanas kamerā. Vai arī, piemēram, ražotājiem ir katram ielādes rāmim ir savs kods, ar kur tas pievienojās mašīnas, nu, kompjūterim tā saucamajam, kur pēc šī ielādes rāmi atpazīst, kas tā ir par ielādu, un attiecīgi dozē, piemēram, ūdens daudzumu, kas tiek ciklu laikā padots kamerā, tāpēc, ka, nu, ir starpība vai ir
kamerā instrumenti sietos, kas ir visblīvāk iespēja pielādēt šo kameru, vai, piemēram, rāmas ar instrumentu konteineriem, kur ir konteinera vāku, kur, protams, šis ielādes blīvums ir stipri mazāks. Nu, un ir arī rāmi, piemēram, ar izņemamiem plauktiem, kas dod iespēju nepirkt, piemēram, divus dažādu augstumu rāmus, dažādu priekšmetu apstrādē, bet pēc vajadzības izņemt vienu vai divus plauktus, palielinot šo atstarpi starp rotējošajām daļām mazgāšanas kamerā un dodot iespēju variēt ielādes, izmantojot vienu to pašu rāmu, kas arī ir diezgan būtiski, jo, ja mēs, sevišķi, ja mēs runājam par nepārāk lielu izmēru nodaļām, kur ir svarīgi, būtiski arī telpa. Protams, ka man pašai no pašas bēdīgās pieredzes bijis tā, kad liekas, kad ja es iegādājos mazgājamo mašīnu, tad, nu, tur pats par sevi saprotams, ka nāks klāt ielādes rati, nāks klāt kaut kādi pamata rāmi, jo man par to nebūs jādomā. Īstenībā pilnīgi galīgi garām, jo par to tieši ir jādomā, tāpēc, ka nekas no tā pats par sevi komplektācijā nav tā komplektācija, būs tieši tāda, kādu jūs to sastādīsiet. Rāmi ir ļoti daudz un dažādi. Un principā par rāmi nepieciešamību mēs vienkārši apzinām to, kas mums ir paredzēts, ko ir paredzēts apstrādāt šajās mazgāšanas dezinfekcijas iekārtās. Un izejot no tā, mēs arī plānojam šos, kāda veida rāmi ir. Tas, ko vēl es gribētu atzīmēt, parasto instrumentu rāmis, nu ir pamata rāmis, kas ir šajās dezinfekcijas iekārtās. Tad, kad jūs sūtīsiet rāmi, atceraties, sieti viņam nav piekomplektēti klāt. Dabūsiet rāmi pliku tādu, kāds tas ir redzams zem pirmā punkta. Tā vienmēr ir jāatcerās, ka rāmiem klāt ir jāpieplāno arī sietus, kuros šos instrumentus likt. Ir dažādi rāmi, ir, ja jums ir, piemēram, ir bļodiņu, krūzīšu, šālīšu pietiekošā daudzumā, lai tās varētu formēt atsevišķos ciklos, tad ir brīnišķīgi rāmi, kur tā, šos trauks var ērti salikt. Protams, ja šādi trauki maz, tad speciālus rāmis nav jēgas pirkt. Trauks var iekombinēt arī parasto instrumentu mazgāšanas rāmjos sietos. Un šajā rāmī, protams, rēķinoties ar augstumu, jo augstums nekādā gadījumā vienmēr jābūt tā, paturot prātā, ka rotējošam elementam, kas ir virs sieta, viņam ir brīvi jārotē, tas nedrīkst atsisties pret kādu no instrumentiem. Tad zudīs visu mazgāšanas kvalitāti. Nu, un tas, kas ir par bļodiņām, jāatcerās, jā, ka tas ir, itsevišķi, ja tā ir nieršāla, kur ir diezgan liels laukums, tas ir ēnu veidojošais elements, attiecīgi labāk šādas te trauks kārtot pēc iespējas apakšā. Tad ir rāmi anestēzijas piedarumiem. Protams, ja ir ļoti specifiskas vēlmes, tad ir iespējams arī sazinoties ar piegādātāju, šos rāmis mazliet pārveidot. Mēs savā laikā anestēzijas piedarumu rāmi pārveidojām par sūkņu trubas kalošanas rāmi, tā ka mēs vēl izmantojām pa vairākām reizēm šīs sūkņu trubas. Protams, šajā gadījumā ir jāatcerās, ka jums ir jāveic šī cikla validācija. Vai, piemēram, ar šis rāmis vai nav jāmaina mazgāšanas cikla parametri, vai jūs varat sasniegt nepieciešamo kvalitāti tajā lietai, ko jūs apstrādājat. Tad ir dažādi rāmi un pieslēgumi minimāli invazīvās ķirurģijas instrumentiem. Nu, tā ir pat cik dziļa specifika, tur ir ļoti labi, nu, ir vienkārši jāpārzina, ko jūs šajos rāmjos lādēsiet iekšā, jo ir iespēja variēt arī dažādus pieslēgumus. Tad ir dažādi, ir laboratorijas traukiem ar, piemēram, ar skalošanas papildus sprauslām, ir iespējams, ka ir pieslēgumi, jāatcerās, ka, ja mēs mazgājam kanulētus instrumentus, tad ir jārūpējās, lai rāmim
būtu iespēja pieslēgt arī šos kanulētos instrumentus, jo mazgāšana jau nenotiek tikai no ārpuses, bet ir būtiski mazgāt arī kanulas iekšpusi. Nu, un lai to varētu darīt, tad, ja jūs, piemēram, ir dažādas opcijas, ir, es zinu, ražotāji, kuriem tajā pašā parsto instrumentu rāmī ir atsevišķas vietas, kur var pieslēgt šo te caurulīti ar šo galu, kurā iestiprināt kanulēto instrumentu. Ir arī, kā attēlā ir redzams, arī šādi pieslēgumi, kur pieslēdz tieši pie rāmja šādu te ierīci, kurai nu, mēs izmantojam šo, kurai ir sešas pieslēguma vietas kanulētiem instrumentiem. Un līdz to viņus var mazgāt kopā ar pārējiem instrumentiem vienā sietā, nav jādala speciāli atsevišķi. Un noteikti vajag atcerēties, ka ir atturēt prātā, ka ir ļoti daudz dažādu specifisku, varbūt mazu, varbūt smalku instrumentu, kurus arī, ja ir iespēja mazgāt, ir iespēja mazgāt mazgājumā iekārtā, tikai ir jādomā par papildus sietiņu, jo kopējos sietos es drīzāk viņus likt nevarēs. Nu, attēlā redzamos izmantojam mēs savā slimnīcā un nodaļā, tātad mums ir atsevišķi sietiņi ar vākiem, tad, ja piemēram, ir nu, tā kā muguras komplektos, blakus lielajām cementu pistolēm ir, piemēram, arī smalkie tie dūras nazīši un tam līdzīgas lietas, tad, lai viņus nevajadzētu mazgāt kaut kā atsevišķi, viņi tur pat sietā, viņi tiek ieliekti sietā ar vāciņu un ievietot sietā mazgāšanai. Protams, ir jāpārbauda, vai ar esošo mazgāšanu, to, kas notiek ciklā šādā sietā ieliekot, vai šie instrumenti normāli nomazgājās, par to vienmēr jāpārliecinās. Un to parasti dara, tad, ja piemēram iegādājas sietu, tad valdē šo procesu, pārbauda pēc tam ar olbaltumvielu testiem pēc apstrādes, vai šie instrumenti ir pilnvērtīgi nomazgājušies. Nu, un ir arī šis te cilindriskais siets tiek izmantots stiepļu mazgāšanai. Mums ir, cik mēs esam traumatoloģijas slimnīcas taiskaitā, tad stieplis mēs mazgājam daudz bieži, un lai stieplis neklejotu pa mašīnu un ar tām personāls nedurstītu rokas, ir speciāli šāda cilindriskas formas sieti paredzēta stiepļu mazgāšanai. Kā arī tā saucamie tējas sietiņi, tas nav rimī pirkts tējas sietiņš, tā ir medicīniskā ierīce, bet mēs viņus tā arī saucam pa tējas sietiņiem, tie brīnišķīgi nodara dažādu sīkumu, piemēram, skrūvīšu, vai mums ir jāizjauc līdz sīkām detaļām kāds instruments, tad šajā sietā sīkās detaļas brīnišķīgi var satilpināt iekšā. Nu, tad ir arī sieti vai rāmi bērnu pudelītēm, knupīšiem, instrumentu konteineriem, operāciju apaviem, tātad sietu ir ļoti daudz un dažādi. Viss pēc pircēja vēlmēm un pieprasījumu. Un tad nākošais būtiskais jautājums ir ielāde un izlāde. Un kā arī rām, nu, par rāmiem mēs tikko izgājām cauri, bet ir par rāmiem viena tāda lieta, ka rāmis noteikti, nu, vajadzības ir daudz un dažādas, un visus rāmis mēs nevaram garantēt, ka viņi vai nu būs mašīnā vai uz ielādes izlādes ratiem vai kaut kā iesaistīt procesā. Noteikti būs arī rāmi, kurus jūs nu, laidīsiet darbā konkrētās situācijās un pārējā laikā, nu es nedomāju, ka reizi nedēļā, bet piemēram reizi dienā, reizi divās dienās un ir jādomā, kur šos rāmis telpās turēt un tad ir attiecīgi, ir ražotāji, kas piedāvā speciālus galdus, kur var divos stāvos glabāt, vai tas ir savādāk, jo jāņem vairāk, ka instrumentu rāmi ir ļoti smagi un personālam viņus izcilāt nav netik viegli, netik ērti. Un līdz to par šo glabāšanas ergonomiku ir ļoti, ļoti jāpārdomā, jo tiešām viņus ir pārcilāt, viņus ir grūti. Un tad ir jāskatās, kādas iespējas piedāvā. Mēs paši esam interesējušies un arī plānojam iegādāties ir šis rāmu glabāšanas galds, kur tos ir iespēja turēt divos stāvos. Ir, nu,
sistēma, kas vienkārši šo stāvus samaina vietā. Tas ir kā viens no piemēriem, tas ir, ko es zinu. Un tālāk par ielādi izlādi. Par ielādi izlādi ir dažādas, ir divu veidu, ir vai nu tā saucamā manuālā ielāda izlāde, proti, kad darbinieks pats vai nu piebrauc ar aptiņiem, pievienotos pie iekārtas un tad vai nu iestum rāmu iekšā iekārtā vai iestum no tās ārā, atkarībā no tā, kurā pusē tas ir, vai nu dezinfekcijas, dekontaminācijas pusē vai nu komplektēšanas pusē, var ir arī iespēja uzstādīt automātiskās ielādes iekārtas, proti, vai nu katrai mašīnai savu, kur ir vienkārši ir, nu, šis te automātiskā tā daļa, kas padod rāmi iekšā mašīnas kamerā, tikko tā ir gatava darbam, to regulē mašīna pati, un tad tam var pievienot klāt ratiņus, kuras šis tiek jau, nu, ir gatavs sakomplektētais rāmis, un tad no tiem šis te rāmis tikko atbrīvojas tie rati, kas ir tieši pie kameras, tad no tiem ratiņiem, kas ir mobīlie, rāms tiek ieslidināts pie tā pie kameras turētāja. Nu, bildē ļoti skaidri nav saredzams, bet tur ir vairāk domāt, šī, kad ir šī ielādes sistēma, kur slīd šie rāmi no ielādes tiem mobīliem ratiem, kurus nu, piestum darbinieks, viņi tālāk aizslīd pa leti atkarībā, nu, tur, kura mašīna tos var paņemt pretī šo tēmu. Ielādi. Un tāda paša automātika var arī nodrošināt izlādes pusē, bet tas ir jāapsver, vai tas jums ir vajadzīgs, vai jums ir telpa, un jūs varat atļauties šādas te veidi, nu jums ir, kur šo ielādi izvietot, un vai arī ir, ja tās telpas ir maz, tad no automātiskā ielāde visdrīzāk jums nebūs pieejama, tad jums jāpaliek pie manuālās ielādes. Un tur ir arī jāizsver, cik ratiņus jūs varat šos ielādes ratus reāli telpās atļauties turēt. Kā piemēram, nu, mums telpas, tad, kad plānojās, tad likās, ka būs pietiekoši lielas, tad mēs esam operāciju apjomā atkal pieauguši stipri vien. Un izrādās, ka šīs telpas ir kārtējo reizi pamaz. Un mēs komplektēšanas telpā, par cik mums ir divas lielās divduru mašīnas, tad uz abām mašīnām ir viena izlādes rati, kas tiek izmantota pēc vajadzības. Nu, bet par to vēl es runāšu sīkāk, tas ir kā viens no aspektiem, kas ļauj ietaupīt telpu, piemēram, nu, un arī naudu. Bet šajā gadījumā ir ļoti stingri jāpatirpina vīri, kas uzstādīja kārtas, jo iekārtām ir jābūt nolīmeņotām tā, lai ar vieniem tiem pašiem ratiem varētu pie tām abām divām bez problēmām pieslēgties. Bet tas nav nekas sarežģīts un tas ir izdarāms. Un vēl ir viena lieta, par ko jāpiemsim ar plānošanu nodarbosties paši, tad, lai neaizmirstās, ļoti svarīga lieta ir slūžas, pa kurām jūs atdosiet atpakaļ vai nu izlietotos rāmjus, ja būs tāda sistēma, ka, nu, ka šis rāmis tiks turēts komplektēšanā un tā, ka viņš būs iztukšots, tad viņi pa slūžām dod atpakaļ uz mazgāšanas daļu. Nu, protams, šīs slūžas tiks izmantots arī tajos gadījumos, ja būs jāatdod uz pārmazgāšanu netīri instrumenti vai zemē nokrituši instrumenti. Tā kā slūžas ir ļoti svarīgas, bez tām nu, nekād nevar, jo pretējā gadījumā mēs nevaram nodrošināt normālu izlietoto rāmju un instrumentu ceļu. Tā. Principā tas ir par veidiem, gan iekārtu veidiem, gan rāmju un ielādes izlādes iespējām tās lietas, pa kurām ir jāpadomā. Nu, un tagad ķeramies pie aprēķiniem. Es zinu, ka ir daudz speciālistu piedāvā formulas. Un pirms gadiem 15 man pat viena tāda formula tika iedota, tā ka mēs pūlējāmies aprēķināt, cik lielas telpas vajadzētu mūsu nodaļai, jo 14. Gadā mēs pārgājām uz jaunām telpām
Un pie šīs telpu plānošanas strādājam lielā mērā mēs paši. Un tad es konstatēju, ka tā kā mums ir traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīca, un ortopēdija, manuprāt, ir tā nozare, kur ir vislielākais instrumentu skaits uz vienu operāciju. Piedevām tie ir lieli, masīvi un smagi, aizņem ļoti daudz vietas. Klasika ceļa ar protēzes revīziju mums savācās apmēram 12 sterilās vienības, ieskaitot motorus, ieskaitot pārsienamo materiālu. Vispārīgos instrumentus un, protams, konkrētajai protēzei domātos instrumentus. Līdz ar to, un mūsu slimnīca ir 95% ķirurģiskā slimnīca, un neviena formula nebija domāta, lai slimnīcai, kurai ir 200 gultas, nebija paredzēts, kad ir līdz 50 operācijām dienām, un vēl jo vairāk nebija paredzēts visam tam apjomam, ko sastāda ortopēdiski instrumentu komplekti. Līdz ar to, formulas es atmetu, es zinu, ka ir parādījies kaut kāds koeficients, ko skaita klāt pie ortopēdiskajām operācijām, bet parādījuši jums vienkārši manu ceļu. Tas ir ķēpīgs, laikietilpīgs, bet tas ir, manuprāt, arī visprecīzākais, jo jūs rēķināt, ir ceļuši tad, ja jūs vienkārši jau strādājušā iestādē vai nodarbojoties ar nodaļas pārplānošanu, vai kas ir visbiežākais ar jaunu telpu plānošanu savai nodaļai. Tātad ļoti svarīgi, kā jūs teicu, saprast, kāda veida operācijas vai manipulācijas, jo runājam arī, protams, par mazajām praksēm un, piemēram, arī par dentālajām praksēm. Tātad kādas operācijas vai manipulācijas tiek veiktas? Vispār, lai saprastu, vai jūs esat, piemēram, tā saucamā universālā slimnīca, kur ir visdažādākā veida operācijas, tā kā tas ir, piemēram, Stradiņkus vai Austrumu klīniskajā slimnīcā. Atvainojos, ka nenosaucu visu pārējās, es zinu, ka Liepājā un Vidzemes slimnīca. Tātad vēl ir apmēram jānosaka vidējais šo operāciju vai manipulāciju skaits dienā un būtu labi apzināt arī maksimālo skaitu, kāds ir bijis, lai nesanāk rēķinot vidējo, mēs kaut kādā brīdī nevaram absolūti un galīgi nosekt šo maksimālo operāciju skaitu pārstrādājot instrumentus. Tad izejot no šī operāciju manipulāciju skaita dienā, ir jāapskatās apstrādājamo instrumentu komplektu maksimālais un vidējais skaits ir paturot prātā veidus, jo varbūt komplekts, kas sastāv no 10 maziem instrumentiem, varbūt komplekts, kas sastāv no 100 un diezgan lieliem instrumentiem. Protams, ja jūs esat jau strādājuši nodē, tad jums par operācijām nebūs jādomā, tad jau jūs varēsiet apkopot datus par konkrētiem komplektiem. Nu, apmēram ir vēlams paskatīties arī ir, nu, komplekta aprīdes biežumu, proti orientēties uz biežāk šiem te komplektiem, kas biežāk apgrozās. Un jāpaturprāt arī komplekta iepakojums, jo ja jūs izmantojat vienreiz lietojumu kreps, papīrs, plastikāts un tam līdzīgi, tā ir viena lieta, bet ja jūs izmantojat instrumentu konteinerus, ir jāsaprot vai konteinerus, vai konteineri tiks mazgāti manuāli, to var izdarīt, bet tā ir baigā ķēpa un darbiniekiem ļoti nepatīk ar to krāmēties, jo tad ir jāparedz vismaz vieta, kur to konteineri normāli var apstrādāt. Vai arī automātiski, un tad tas stipri palielina prasību pēc mazgāšanas dezinfekcijas iekārtām, nu iziet, protams, no tā, cik jums vispār šo komplektu konteineros ir, bet ir jāparedz arī, jo parasti, ja tā nav lielā mazgāšanas dezinfekcijas iekārta, kura, piemēram, nu, tik liela kā gultu dezinfekcijai, tas apmēram, tad vairāk kā nu, 3 vai 6 mazos instrumentu konteinerus viena cikla laikā jūs diez vai varēsiet apstrādāt ar visiem vākiem. Nu, ar to ir jārēķinās. Nu, principā tas, kas būtiski, ja mēs sterilizācijai rēķinām sterilās vienības, tad mazgāšanai dezinfekcijai ir svarīgi paturēt prātā, ka
Instrumenti, ir jāzina, cik instrumentu sietos jūs sadalīsiet instrumentu komplektu, veselu instrumentu komplektu. Piemēram, nu, arī mūsu slimnīcā ir abdominālais komplekts, un ja šis komplekts aizņem 3 sietus lielajā konteinerī, tad mazgāšanā viņš aizņem 6 sietus. Nu, un principā ir labi nu, sagrupēt apmēram tad pēc lietošanas biežuma, jūs redzat, ka jums aiziet, piemēram, dienā vidēji, nu, tie komplekti, tik 6 sietu komplekti, tik 4 sietu, nu, es šeit dalu, cik sietos viņi iet mazgāšanā. Nu, protams, ieskaitot vai neieskaitot konteinerus, ja viņi tiek pakoti konteineros. Tad ir lieta, pa ko ir vērts padomāt. Ja, piemēram, ir tā, ka sieti, kurus jūs lietojat instrumentu konteineros, un ne šeit nerunāju par speciāliem sietiem, bet ar pamatā vai tie drāšu vijumi vai šie perforētie sieti, vai viņi pēc lieluma sakrīt ar, ar mazgāšanas mašīnai paredzēto sietu lielumu. Jo, protams, ja jūs mazgājat instrumentus, visi labi, bet tāpat ir jāmazgā arī tos sietus, kuros instrumenti ir, tā ka jūs viņus turat konteineros vai iepakojumos vai krepā, piemēram. Jo, ja jums šie sieti nav dzīvi specifiski, tad, bet piemēram ir šie, kā jūs teicu, perforētie vai stiepļu vijumu sieti, un viņi pēc izmēriem sakrīt ar iekārtā izmantojamiem sietiem, jums ir iespēja viņus laist arī cauri kopā ar instrumentiem. Un tas īstenībā ļoti atvieglo darbu cilvēkiem, vienkāršo šo darbu cilvēkiem un arī nodrošina normālu sietu apriti. Vai arī, ja šādas iespējas nav, tad ir jāparedz, jāplāno vai jūs šos sietus mazgājat tieši tāpat kā konteinerus. Nu, nevis vai, bet, nu, ka jums šie sieti ir jāmazgā. Un līdz to jāieplāno mazgājumās iekārtās vieta arī šiem sietiem. Līdz ar to ļoti problemātiski sieti ir tie, kas ir ar ortopēdiskiem instrumentiem strādā, ir saskāršies, ir šie plastikāta sieti, jo, protams, runa pat, ja viņš pēc izmēriem sakrīt ar stiepļu vijumu sietiem vai perforētiem sietiem, tad plastikāta sietus mēs nevaram reizē ar visiem instrumentiem laist caur mazgāšanas mašīnai, pat cik šie caurumi ir atvērsi stipri mazāk un instrumenti normāli viņos nenomazgāsies, viņi tāpat kā konteineri jāapstrādā atsevišķi. Nu, protams, tā ka mēs esam tikuši galā ar parastajiem instrumentiem, kuriem nevajag speciālus stiprinājumus, mēs pāriem pie tām grupām, kas ir specifiskie instrumenti un piederumi. Tātad niršāles, krūzes, varbūt zīdaiņu pudelītes, anestēzijas piederumi, vai tie tiek mazgāti, vai tie vienreiz lietojamie. Un tāpat tās šie miķi instrumenti, kanulēti instrumenti, vai tiem ir nepieciešams atsevišķas rāmas, jeb tas, ko es rādīju, ir atsevišķi šie pieslēguma elementi, kurus var piekombinēt rāmim. Tīri, lai jūs saprastu, kāda veida rāmi jums ir vajadzīga. Un pēc tā daudzuma, piemēram, parastos instrumentus, tā kā es sarēķinu sietos, tā es saprotu, ka pa dienu, piemēram, man iziet, nu, ņemsim no galvas, pieņemsim 150. Nu, tas būtu ļoti maz. 15 sieti. Nu, 150 sieti dienā pieņemsim. Un tad ir vienkārši tā matemātika. Tad, ja nav mazā prakse, un nav mazā prakse, tad es ļoti iesaku pēc pieredzes vienas lielas iekārtas vietā pirkt attiecīgi divas mazākas, jo iekārtas mēdz bojāties. Bojājumi mēdz būt dažādi, lai nepaliek tā, ka jūs ar savu lielo instrumentu daudzumu paliekat uz rokas mazgāšanu uz dienu, uz divām, nu, atkarīgi no tā, cik nopietna problēma ir. Tāpēc, ja ir liels šo paredzamo mazgājumo piederumu apjoms, tad labāk ir vismaz divas mašīnas, protams, nu, vairāk, ja ir lielāks apjoms, protams, ir 3, 4 un 5 mašīnas. Līdz ar to, nu, pēc definīcijas, tā, aizsteidzos priekšā, tā, nu, noteikti jāņem vērā, cik gara darba diena jūs nodaļā ir paredzēta. Vai jūs esat nodē, kas strādā tikai pa dienām,
Piemēram, ja nodeļa strādā 12 stundas dienā no 8 rītā līdz 8 vakarā. Tā, es atvainojos, darbs. Tātad, cik gari ir darbdiena? Ja tā ir 12 stundas, tad vai tā ir 12 stundas, vai, piemēram, jūs strādājat 24/7, vai jūs strādājat 24 stundas diennaktī, bet jums ir brīvs sestdiena, svētdiena, tas ir, principā, atkarīgs no tā, cik gara ir šī darba diena. Tātad vēl ir jāņem vērā tas, kāds jums ir darba režīms. Piemēram, mūsu slimnīcā operu bloks ir strikt pieprasījis, ka visiem instrumentiem, kas pa dienu ir lietoti, ir līdz nākošajam rītam, 7 rītā, jābūt steriliem un atdzisušiem, gataviem lietošanai. Piedevām ir daļa instrumentu, kas ir akūtā traumatoloģija, kuras jāapstrādā un jāsterilizē uzreiz pēc lietošanas. Sevišķi ziemas periodos jums ir ļoti, nu, skaits instrumentu komplektiem ir ierobežots un ir jānodrošina šis darbs. Tātad, vai arī jūs ir šis te vienmērīgais ciklus, kas ir vienkāršāks sterilizācijas nodējās strādājošiem, kad tos, kas vēlāk nāk šos instrumentus, pamatā var nomazgāt un atstāt uz nākošo dienu. Vēl ir jāzina, varbūt jums ir tā, ka jums instrumentu cikli beidzās un tā kā mums saulēk bija, kamēr mēs šīs sūkņu trubas mazgājām, ka pēdējais cikls lielajās mašīnās bija sūkņu trubas. Un tas nozīmē, ka, piemēram, cilvēks, kas mazgā šīs trubas, viņš ievieto trubu, nu, šo rāmu iekšā mašīnā, palaiž ciklu. Un, nu, mums labi nāk pa nakti dežurants, bet, piemēram, šīs sūkņu trubas pēc darba beigām mierīgi varētu stāvēt mašīnā līdz cilvēks, kas no rīta nāk uz darbu, viņas izņem ārā. Un, principā, ja ir tā, ka jums, piemēram, ir nodaļā 12 stundu darba dienu no 8 rītā līdz 8 vakarā, un līdz 8 vakarā ir jāpaspēj sakomplektēt visus komplektus, jo, piemēram, to, kas ir sakomplektēts, bet nav nosterilizēts, jūs sterilizēsiet no rīta, tad jums ir jārēķinā, ka mazgāšanas iekārtai ir jābeidz strādāt vismaz kā minimums stundu pirms darba dienas beigām. Sproti, ja jums ir 12 stundu cikls, tad no šīm 12 stundām, nu, rēķinam mazgāšanas iekārta var darbināt 10 stundas, jo ir jārēķina, nu, principā 9 stundas, jo ir jārēķina gan laiks ielādēji un izlādēji. Laiks, nu, noteikti ir pirmie instrumenti, kas parādās, un noteikti šī vismaz stunda pirms darba dienas beigām, pat pusotra stunda, jo pēc mazgāšanas instrumentiem ir jāatdziest, jo karsts instruments neviens nevar sakomplektēt, un tas arī prasa apmēram pusstundas. Līdz ar to šo daudzumu, kas ir 150 sieti, piemēram, nodaļa strādā 12 stundas, es dalu ne vairāk kā uz 10 stundām. Tātad man sanāk 15 sieti stundā. Un, principā, 15 sieti, tas būtu vai nu viena 5 līmeņu mašīna, nu, 15 sietu iekārta, jeb kā jau es teicu, ka, piemēram, nu, 3-6 sietu iekārtas, 2-8 sietu iekārtas. Lai, kā jūs teicu, ka lai nepaliekat uz vienu mašīnu, kas ja saplīst, jums viss jāpastrādā rokām, bet uz pārējām. Bet, nu, sadalot uz vairākām iekārtām. Paredzamais darba vietu cilvēku skaits. Principā šis te saņemamo instrumentu apjoms arī nosaka to cilvēku skaitu, kas dienas laikā strādās ar šo apjomu. Šo apjomu, principā, ir jārēķina apmēram, cik vajag, nu, ja rēķinām pa vienkāršo sietu, cik vajag uz vienu sietu formēšanu, ieskaitot visu priekšapstrādi, salikšanu iekārtā, cik šis apjoms, cik stundas paiet, lai sagatavotu šo instrumentu apjomu, un tad šo
kopējo stundu skaitu, dala uz darba stundu skaitu vienā dienā. Un tad jūs arī nonākat pie tā, cik cilvēkiem ar šo ir jātiek galā. Piedevām arī vienmēr ir jāatrēķina pa virsu. Ne mazāk kā 25% jāatstāja izaugsmas iespējai, tikko jūs uzlabosiet apriti un kaut kādas lietas, kas pātrinās darba tempu jūs nodaļā, piemēram, operāciju zālē, tā pieaugs noteikti operāciju skaits. Varbūt arī atvērsies vēl kāda zāle, atkal palielināsies operāciju skaits. Ir jābūt iespēja, ka jūs varat kaut kādu laiku, jo iekārts jau nevar mainīt bieži. Un līdz to, lai tā iekārtē būtu pietiekoša kapacitāte, lai jums ir kur augt. Jo nu, tuvākos 10 gadus ar iekārtu noteikti jūs strādāsiet. Lai nav tā, ka pēc 5 gadiem jums jau ir jāmeklē jaunas iekārtas, jeb jāpērk papildus iekārti, jo ar esošajām nepietiek. Protams, tas ir ņemot vērā, ja jūs to darat jau strādājušā slimnīcā, jāskatās apmēram, kāds ir šis operācijas skaita pieaugums līdzšanajā periodā, un tad var apmēram sorientēties, cik daudz šie te 25% būs no tā, kas ir aprēķināts. Nu, protams, ja jums neceļ jaunu ēku un neplāno jaunas telpas, mēs esam piesaistīti reāli esošām telpām, ir jārēķinās ar to, cik liela telpa ir dekontaminēšanai paredzēta. Un līdz ar to, tad mēs varam saprast, vai mēs varam, piemēram, paņemt tuneļu mašīnu pie ļoti lielas aprites, vai mums tomēr jāiztiek ar rindā saliktām vienas kameras mašīnām, kas veido, piemēram, to pašu sienu starp mazgāšanas un komplektēšanas zonu. Kuri viņas ir paredzēts novietot? Vai tā ir kā siena? Varbūt ir papildus iekārtas, kas tiek izvietotas dekontaminācijas telpā, nu, piemēram, fleksiplo endoskopu apstrādēji viendurvi iekārta, ja tāda ir, ja viņa ir maza, vienkārši telpa plānojums jums neļauj viņu ievietot vēl tajā garajā rindā sienā. Jeb arī ir kaut kādām atsevišķām vai nu dežūrām brīvdienās, kur ir neliels instrumenta apjoms paredzēts, nelielas iekārtas. Vai arī jums ir neliels kabinets, piemēram, nu, kā tas ir dentālajās praksēs, kur ir jāsavieto viss. Un tad vienkārši šī mazgāšanas iekārta ir maziņa un tiek pastumta zem kopējā galda, uz kura nu, noris šī instrumenta apstrāde. Un, protams, ja jūs dekontaminācijas iekārtas, kad novietojat, jārēķina klāt platība, kuru aizņems ielādes izlādes rati, tātad mazgāšanas zonā un komplektēšanas zonā. Un, protams, šis ceļš no tās vietas, kur instrumentus vai nu veids priekšapstrādi un liek šajos te rāmjos, lai jūs varētu ar šiem ratiem piebraukt ēt pie mašīnas un tā vieta, kur aizņem šie rati un plus vēl cilvēks aiz tiem, lai ir vieta, kur nu, cilvēkam normāli nostāties aiz ratiem, aiz vai blakus ratiem un tos iestumt iekšā, nu, lai nesanāk tā, kad ir mašīnas ir saliktas un telpas priekš ielādes izlādes ratiem ir nepietiekoši. Nu un tas, kas padara šo visu jau izprojektētās telpās sarežģītu, mašīnas nevar strādāt bez elektrības, vēl būt mazākais pienākošais ūdens, proti ir viss šī ūdens sagatavošana, vai tā ir liela iekārta kaut kur atsevišķi citā telpā, vai tas ir, kā tas ir mazajā praksē, mazajām iekārtām, ir neliela papildus telpa, kas ir paredzēta, lai sagatavot arī šo osmozēto ūdeni. Tāpat kanalizācija un vismaz kā tas ir mūsu nodaļā no bēdīgās pieredzes, kas mums bija vecajās telpās, mums lielajām iekārtām viņas veido sienu, viņas ir noslēgtas līdz pat griestiem, ir paredzēta speciāla ventilācija arī šajā aparātu telpā, lai iekārtas nepārkarstu. Tā kā ar to visu ir jārēķinās un tas lielā mērā arī nosaka šie te pieslēgumi, ja šīs telpas netiek projektētas, šie pieslēgumi nosaka arī to, kurā vietā un cik iekārtas mēs varēsim salikt, cik lielas tās būs. Un, protams, izvēloties iekārtu ir ļoti jāņem vērā arī tās ārējās dimensijas, lai jūs viņu varētu ietilpināt platuma ziņā un dziļuma ziņā.
Nu, protams, ekonomiskais izdevīgums, ko arī nu, jāpatur prātā. Bet, nu, diemžēl, tas iet rindā aiz vispārējā. Principā ir vēl tādas mazas knifi, kas ir, ko es gribētu vēl uzsvērt, kas ir jāņem vērā. Tā tad ir īpaši tas attiecās uz mazajām praksēm, uz dentālajām praksēm. Es pat esmu saskārusies, ka cilvēkiem piedāvā iekārtu par lētu cenu, bet diemžēl viņai nav iespējas pieslēgt printeri. Nu, printeris nav bijis pirkšanas brīdī, un pieslēgt printeri arī nevar. Līdz to, pa cik mums simtu, mūsu 104. ministru kabineta noteikumu prasa, lai būtu šis cikla pieraksts, ceļš tas būs sterilizatoriem. Ja šī printera nav, tad ir ļoti liela ķēpa to dokumentējot ar rokām. Tā kā tas ir. Ja jums ir datu loģistikas programma jau gatava, vai jūs to plānojat ieviest, ir jāpārliecinās, vai šo iekārtu var savienot ar šādu veidu programmu. Un kas būs nepieciešams tajā gadījumā, jo reizēm ir jāpērk papildus programmu iekārtām un vispār ir jānoskaidro, vai konkrētai iekārtai šāda nu, opcija ir paredzēta. Tāpatās iekārtām ir jāņem vērā, ka papildus vēl arī ir ūdens sagatavošanai. Ir jāņem vērā arī mazgājamie līdzekļi, kur tie tiks turēti. Ir nelielām iekārtām, kuras ir piemēram paaugstinot, paceļot iekārtu virs grīdas, ir iespēja turēt, ja nu, ir vai nu ražotāji jau ieprojektēts, ja to var pēc tam paši izdarīt, dezinfekcijas un mazgāšanas līdzekļus salikt zem iekārtas, vai arī jāparedz telpa blakus iekārtai, vai varbūt vispār būs centralizēta dozācijas sistēma citā telpā, tad līdz ar to jums šādas problēmas nebūs. Bet arī tās lietas ir jāparēķina. Nu, un, protams, tad, kad jūs, lai cik laba nebūtu iekārta un lai cik nebūtu izdevīga tās iepirkšanas cena, bet arī no savas, un es domāju, neviena cilvēka rūgtās pieredzes, es varu teikt, painteresēties par servisu Latvijā, painteresēties pie cilvēkiem, kuri varbūt jau lieto šādas iekārtas, kāds ir servis. Jo ja nav servis pieejams labā kvalitātē turpat Latvijā, tad šo iekārtu labāk nepirkt. Man ir bēdīga pieredze pašai rūtiskais iekārtu, kur mums no visa tā laika, ko viņi ir stāvējusi, ir strādājusi 30%. Un mēs viņu nevaram neatdot citai firmai, ne norakstīt, tāpēc, kad pašlaik iet liela cīņa ar to piegādātāju, kas apkopis problēmas. Nu, principā tur ir lielas problēmas. Firmu es nesaukšu, to es nedrīkst darīt, bet brīdim tam ir jāpievērš ļoti, ļoti liela uzmanība. Nu, principā tas no manas puses bija viss. Mēģināju uzskaitīt visas tās lietas, kas ir jāņem vērā, izvēloties iekārtas, skatoties, cik lielas, paturot prātā visas papildus ierīces un visas papildus vietas, kuras ir vajadzīgas šai te mazgāšanas iekārtai. Tā kā, vai ir kādi jautājumi? Inga, ja tu izslēgtu slēgumu, varbūt, ka mēs tad redzētu čātu, Jā, jo es jautājumi ir no čātā. Jā, viss. Ja mums meitenes ir pateikuši tikai labdien. Jā. Labdien! Jā, čatā jautājumu nav. Tad ir labi, tad principā tad es varu pieteikt nākošo runātāju. Jo kamēr mēs te atkal sakārtosim visu slaidu padarīšanas,